Jaunais lielais šķērzāģis no Devolta, pilnīgi jauns, jaunais modelis, svaigs produkts no Devolta. Un šis zāģis aizvietos iepriekšējo FlexVolt modeli DHS 780. Atpakosim vaļā, pastīsimies zāģi un pastīsimies, kas šim zāģim ir savādāks kā iepriekšējam modelim. Šim zāģim ir pieejams divas modifikācijas. Viena ir solo versija, kurā ir tikai pats instruments, un otra ir pilnā versija, divas 9 ampērīgās 54 voltu FlexVolt baterijas un lādētājs. Šeit pa virsu nāk tāds vāks, kurā parādīšu jums. Atrodās iekšā aksesuāri priekš šī instrumenta. Un apstīsimies, kādi ir šie aksesuāri. 2 gabalu platformas atbalsta pagarinātāji, lietošanas instrukcija, zāģējamā materiāla piespiedējas pīlīte, stabilizators stienīts, putekļu nosūkšanas maisiņš un atslēdziņa zāģa diska nomaiņai. Nu un pats instruments šādi te iepakots. Ņemam aiz roktura un ceļam ārā. Zāģis ir aprīkots ar bezoglīšu dzinēju, 54 volti, FlexVolt sērijā. Zāģa ripas diametrs ir 305 mm, zāģa svars ir 23,2 kg. 90 grādos zāģis garumā zāģē 310 mm un augstumā 112 mm. Un 45 grādos garumā 197, dziļumā 90 mm vai arī 278 uz 54 mm. Jūs varat ne tikai ierobežot šī te slīdrāmi kustību ar fiksācijas skrūvi, bet šeit ir arī tāds fiksators, kas nofiksē šo te zāģi vienā pozīcijā. Respektīvi, šādi te, ja jums sagatava nav plata, jūs šādi nofiksējiet un zāģis ir stabilā pozīcijā, nekur nesteigā, līdz ar to jums ir ērtāk, intensīvāk zāģēt šīs te sagatavis. Šādi nofiksējot zāģi, jums ir ērtāk viņu transportēt. Un ir lielāka šī te slīdrāmi fiksācijas drošība. Tālāk regulējums dziļuma iestatījums. Atlokam šo te ļipiņu un šādi te pieregulējot šīs te skrūves gājienu, jūs varat ierobežot zāģējuma dziļumu. Viena no jaunajām lietām šim te šķērzāģim ir šī te zāģa transporta fiksācija. Šeit nāk šāds te dzeltens slēdzīts. Mēs pavalkam, pagriežam, nofiksējās šādā pozīcijā un jums zāģis brīvi kustās. Un tad, kad jūs plānojat pāriet atkal transporta pozīcijā, jūs vienkārši viņu pagriežat atpakaļ un tajā brīdī, kad jūs zāģi liecot uz leju esat nonākuši līdz pozīcijai, viņš automātiski zāģi nofiksē. Zāģis zāģē 49 grādos gan pa kreisi, gan arī pa labi. Zāģa aizmugurē ir šāda te fiksācijas skrūve, ar kuras palīdzību jūs varat nofiksēt zāģi izvēlētajā leņķī. Kā arī šeit ir šis te dzeltenais slēdzīts, kuru šādi te ieslēdzot, jūs varat zāģi liekt pa kreisi. Savukārt līdzīgi kā fiksācijas, transportēšanas iestatījumu pogai pavalkot, pagriežot šādā pozīcijā, jūs zāģi varat iztaisnot līdz 90 grādiem un tālāk viņš neies. Jūs viņu varēsiet kustināt tikai pa kreisi. Gan labajā pusē, gan kreisajā pusē ir šādi te metāla distancerīši, kas ļauj jums automātiski iestatīt zāģi 22,5 grādos vai 34 grādos.
šī skrūve palīdz jums nokalibrēt zāģi, lai būtu precīzi tie 22,5 vai 34 grādi. Savukārt šī skrūve jums ļauj nokalibrēt zāģa sagāzumu 45 grādos. Savukārt, ja jums ir vajadzīga zāģēšana 49 grādos, atskrūvējot šo skrūvi, apgriežot šo bleķīti otrādāk, jūs iegūstat papildus vēl 4 grādus. Kā arī iespējams piekalibrēt šo te sarkano atzīmi, lai viņi precīzi rādītu šo te mēru, gan labajai, gan kreisajai pusē, atskrūvējot skrūvi, ir iespējams pabīdīt šo te sarkano bultiņu. Tieši šādas pašas regulācijas iespējas ir arī šim te pagrieziena leņķa rādītāju bultiņai. Par būtiskākajiem uzlabojumiem šim modelim atšķirībā no iepriekšējā. Sākšu ar sīkumiņu. Šis te slēdzis, ar ko fiksē jūsu izvēlēto pagrieziena leņķi, ir nolikts šeit. Iepriekšējiem modelim bija poga šeit un bija diezko nērti. Te ir uztaisīts diezgan ērti. Nospiežam mēlīti, veicam pagriezienu, vai nu iz izvēlētu leņķi vai kādu jau no iestatītajiem. Un tad, kad jūs esat izvēlējies, šādi te jūs vienkārši viņu nofiksējat. Ir uzlabots un arī pamainīts putekļu izvadas mehānisms. Un pati būtiskākā izmaiņa ir tāda, ka šis jaunais modelis ir darbināms tikai ar vienu FlexVolt bateriju. Jums nevajag vairs 2 uzreiz, lai darbinātu zāģi. Kā arī zāģim ir jau zobratu pievads, nav vairs siksnas pievads kā iepriekšējiem modelim. Kā arī tie, kas ir lietojuši iepriekšējo modeli, zina, kad viņam nāk tāds adapterīts, kuru ieliekot baterijas ligzdā, jūs varat strādāt no 220 ligzdas. Šim modelim šādas opcijas vairs nav. Kāds noteikti domās, ka šis instruments nozāģēs mazāk ar vienu bateriju nekā iepriekšējais modelis, kurš darbojās ar 2 baterijām. Bet tā nav. Šis ir jaunas paudzes dzinējs iekšā, kā arī zāģis darbojās uz rekuperācijas principu. Tajā brīdī, kad jūs beidzat zāģēt, atlaižat triggeri, motors, bremzējot zāģu ripu, dod atpakaļ šo te elektrisko strāvu uz akumulātoru. Līdz ar to šāda sinerģija dod iespēju šim instrumentam ilgāk un tikpat efektīvi strādāt ar vienu akumulātoru bateriju. Devalda šķērzāģiem, lai redzētu vietu, kur jūs zāģējat, ir šis te ēnas princips. Ēna ir tā šuve, kuru veidos jums zāģa asmens. Izgaismot no abām pusēm, līdz ar to vienlīdz ērti redzēt zāģējumu gan no vienas puses, gan no otras. Kā arī jaunajam modelim vairs nav atsevišķas šīs te mēlītes, kas ir jānospiež, lai jūs varētu nolaist šo te zāģi lejā. Šeit ir tikai ieslēgšanas poga, kurai arī ir šī te dubultā aizsardzība, lai jūs nejauši nevarētu viņu nospiest. Nospiest jūs varat tikai tad, kad jūs šādi šo mēlīti aizliecat. Pastīsimies, cik ātri viņš šo ripu apstādina. Pilnā komplektācijas cena, kurā nāk instruments, lādētājs un 2 9 ampēru FlexVolt baterijas, ir ap 1500 eiro. Savukārt, ja jums jau ir lietošanā FlexVolt baterijas, tad šis instruments bez akumulatoriem un lādētāja maksā ap 1100 eiro. Šobrīd Latvijā jau ir nopērkams, meklējiet pie Devalda dīleriem. Runājot par drošību, atceraties, nekādā gadījumā netransportēt šīs te FlexVolt baterijas bez šī te aizsarga. Tas ir bīstami, tāpēc pirms transportējiet, uzliekat šo te aizsargu. Bet es došos pazāģēt un savus iespaidus par šo te instrumentu darbībā es jums parādīšu nākamajos video. Uz tikšanos! Čau!